Jau pagājusi nedēļa kopš traģiskā notikuma Varakļā un veselības aprūpes centrā, kur no trešā stāva lifta šahtā iekrita nepilnus divus gadus vecs puika. Pēc gūtajām traumām bērns slimnīcā mīris. Kristapa vecāki joprojām nespēja saprast, kā sabiedriskā vietā varēja notikt, kas tik, protam, neaptverams. Lifts izbūvēts tā, ka starp pārsienu un lifta pamatni veidojas sprauga, kas mazajam izrādījās liktenīga. Pašlaik policijā notiek izmeklēšana un situāciju pētīja Lāsma Zute. Varakļāna veselības aprūpes centrs mammai Rasmai un tētim Andrim vienmēr būs vieta, kur viņi traģiski vienā mirklī pazaudēja savu vienīgo atvasi dēliņu Kristapu. Ģimene centrā apciemoja slimo vecmammu, kura gulēja trešā stāva palātā. Dodoties mājās, mazais bija piekusis, daudz nedomājot, tika izlemts braukt ar liftu. Pirmais tajā ieskrēja puika. Mazo ielēdu tā kā liftā, nu kopā ejot, nu pagriezos, kur mamma pagriež galvu atpakaļ, nu mazais nav pazudis mazais, nu. Nu, tā kā iet liftā tā kā kaut kādā kastē un pazūd bērns. Nu, tā ierodzīja, ka tur ir sprauga liela gar to. Nu, tur stikli tā kā vitrīna tārē. Un tur sprauga un šahta līdz lējai. Nākamajā dienā, braucot apskatīt traģisko vietu, Andris uzņēma fotogrāfiju, kurā redzama sprauga. Attālums no grīdas malas līdz lifta ārējai stikla sienai ir aptuveni 34 centimetri. Protams, liftam ir žalūzija un ievērojot noteikumus, tai jābūt aizvērtai. Tomēr lifta tehniskais risinājums izveidots tā, ka žalūzija ir nolaižama vien nultajā stāvā. Ja viņa nav nolaista šajā nultajā stāvā, nekur citur viņu arī nevar nolaist. Un ja viņu izsauc uz citu stāvu, tehniski viņš iet arī bez. Kad esam Varakļāna veselības aprūpes centrā uz lifta izvietota brīdinājuma zīme, tas ir slēgts un paši to apskatīt nevaram. Centra vadītājs stāsta, ka žalūzija bija jānolaiž pašiem liftu lietotājiem. Neviens no centra personāla to nav kontrolējis. To, ka braukšana bez žalūzijas bija ierasta situācija, liecina arī varakļāniešu pašu uzņemtais video veselības aprūpes centrā, kas tagad pieejams internetā. Neviens nesot iedomājies, ka braukt bez žalūzijas ir bīstami, tāpēc nekādas brīdinājuma zīmes nav izvietotas. Neviens cilvēks arī nav sūdzējies? Nav bijis nekad tā, ka kāds ir nācis un jums kaut kas nav kārtībā. Diemžēl. Šobrīd jāsaka diemžēl. Lifts tiek izmantots jau 4. Gadu, tas tika izbūvēts Eiropas projekta ietveros. Kad komisija jauno objektu pieņēma, tas papīros ierakstīts kā lifts. Tagad pašvaldība to sauc par vertikālo pacēlāju. Lai gan pacēlājam un liftam būvniecības prasības un izmantošanas noteikumi atšķiras. Kā saka visi, tad tas ir pacēlājs. Kaut gan dokumentācijā viņš ir nosaukts kā lifts, bet pēc citiem datiem skatoties, tad viņš ir pacēlājs. Nu, tur vēl arī, lai dod savu tad skatījumu, vai tas ir īsti pacēlājs vai lifts. Jūs kā priekšsēdētājs redzat kādu darbinieku neizdarību? Nu tā, tieši. Es negribu vainot nevienu kā simtprocentīgi atbildīgo. Vienkārši tā ir tik daudzu lietu sakritība. Mēs arī esam nedaudz skatījušies tehniskās dokumentācijas. Nu, visur nedaudz izskatās, viss ir gājis tieši uz šo pusi. Nevis uz labā pusi, bet uz šādas sakritības pusi. Šobrīd speciālisti lems, kā liftu pārbūvēt, jo ir secināts, ka tas nav drošs. Izveidojusies situācija bojā gājušā vecāku radiniekam, kurš pats ir būvnieks ar maģistra grādu, nav saprotama. Nav pieļaujams, ka lifts darbojas ar paceltām tām žalūzijām. Nu, trīs sienas, viena siena ir vaļā. Ka mēs braucam trīs stāvu augstumā un nu, tur ir ļoti bīstami. Vainīgiem jāsaņem sots. Gan mirušā Kristapiņa vecāki, gan radinieki vēlas, lai šis gadījums netiek aizmirsts, jo tā ir kārtējās kaudrās situācija, kad pieļautās kļūdas noved pie tik traģiskām sekām. Kristapa vecāki ir nolēmuši tiesās sniegt civilu prasību pret veselības aprūpes centru. Lāsma Zute, Andrejs Mažāns, Latgales reģionālā televīzija.